Irina Belovo-Smorža lapas dziedināšanai 6. mēnesis, 14. diena. Kas būtu tāds Dievs, kas jūs varētu izglābt? 2. daļa. Daniela 3:15. Nu, ja jūs, līdz ko dzirdēsiet bazūnas skaņas, flautas, violas, cītaras, stabulas un citus mūzikas instrumentus, esat ar mieru zemoties tā tēla priekšā, ko es pavēlēju izveidot un to pielūgt, tad labi, bet ja jūs to nepielūdzat, tad jūs iemetīs tūlīt degošā ceplī. Un kas būtu tāds Dievs, kas jūs varētu izglābt no manas rokas? Mēs visi reizēm, kādā mūsu dzīves periodā, nokļūstam neatrisināmās vai bezizējas situācijās. Un reizēm pašā šīs bezizējas epicentrā, kad neatliek nekādu izredzu uz glābšanu. Un nav nevienas idejas, kā no šāda nāvējoša bloka izkļūt. Un cilvēki, kas ir ierobežoti savā dabiskajā lietu izpratnē, skatoties uz situāciju, kas viennozīmīgi ir neatrisināma pēc visiem dabas likumiem, domās tā, kā domāja ķēniņš Nebukadnecars Daniela grāmatas 3. nodaļā. Kas būtu tāds Dievs, kas jūs varētu izglābt? Viņš absolūti neticēja tam, ka Dievs spēja izdarīt cilvēkam neiespējamo. Viņš neticēja Dievam, kas dara brīnumus, kamēr nebija kļuvis par acu liecinieku tam, kā 3 ebreju jaunekļi, kas atteicās pielūgt zelta elku pēc viņa pavēles un pēc viņa paša pavēles devās uguns pārkarsētā krāsnī un izgāja no tās bez dūmu smakas uz apģērba. Ķēniņš Nebukadnecars kļuva par liecinieku reālai dzīvā Dieva visuvarenībai, kurš radījis visu it visā un apstiprina savu labvēlību pret cilvēkiem, kas godā viņa vārdu un pielūdz viņu ar visu sirdi. 2. laiku 16:9. Jo tā kunga acis pārskata visu zemi, lai viņš stiprinātu tos, kas ar savu skaidro sirdi pie viņa turas. Cilvēki, kas godā un paļaujas uz savu Dievu, redzēs viņa žēlastību, kas spēj norobežot no nāves un izvest klajā vietā, pat caur nāves ēnas ieleju. Šāda pozīcija attiecas tikai uz tiem cilvēkiem, kas zina dzīvo Dievu, ir derības attiecībās ar viņu patiesā pielūgsmē un veltītā kalpošanā. Cilvēki, kas zina par ķēniņa varenību. Cilvēki, kas ir pārliecināti par viņa svēto klātbūtni katrā dzīves uz zemes mirklī un mūžīgajā dzīvē. Tādi cilvēki neaprobežojas ar saviem problēmas risinājuma variantiem bezizējas brīžos, kas patiešām izskatās tikai kā sakāve. Šie cilvēki spēj ticēt visu varenajam Dievam. Jeremijas 39:18. Tiešām, es ļaušu tev izbēgt, tu nekritīsi no zobena, bet iemantosi dzīvību, jo tu paļāvies uz mani, tā saka tas kungs. Psalmi 50:15. Un piesauc mani bēdu laikā, tad es izglābšu tevi, un tev būs mani godāt.
Psalmi 91, 14, 16. Tādēļ, ka viņš man stipri pieķērīs, es viņu izglābšu. Es viņu paaugstināšu, jo viņš pazīst manu vārdu. Kad viņš mani piesaugs, tad es viņu paklausīšu. Es viņam esmu klāt bēdās, es viņu izraušu no tām un celšu godā. Es viņam došu ilgu mūžu un parādīšu viņam savu pestīšanu. Kādā no savām svētrunām gudrs Dieva vīrs Bills Džonsons ir teicis: ja tu neesi gatavs mirt par savu Dievu, tad tu neesi gatavs dzīvot viņam. Un Jēzus savas zemes kalpošanas laikā savus mācekļus mācīja tā: Lūkas 12, 4, 5. Jums, saviem draugiem, es saku, nebīstieties no tiem, kas nonāvē miesu un pēc tam vairs nespēj neko darīt. Es jums teikšu, no kā jums būs bīties. Bīstieties no tā, kam ir vara nonāvēt un pēc tam iemest ellē. Tiešām es saku, to bīstieties. Bībele – tas ir vārds, ko Dievs atstājis cilvēcei, lai cilvēki zinātu par viņu un viņa žēlastību. Tajā mēs bieži atrodam dvēseli stiprinošus Dieva vārdus, kas atstāj mums izeju no jebkuras uguns sakarsētas krāsmas. Jesajas 52. Vai tad mana roka tiešām ir par īsu, ka tā nevarētu atsvabināt? Un vai tad man nav spēka diezgan, lai glābtu? No Rodnija Hovarda Brauna svētrunas. Ja tu nes sevī uguni, vienmēr būs opozīcija. Bet ja tu esi bailīgs kā vista, tu iziesi uz kompromisu un atdosi pozīcijas katru reizi, tāpēc, ka tu gribi patikt cilvēkiem. Un tāpēc tu ļauj cilvēkiem veidot nevis to, ko viņi grib tevī redzēt, tā vietā, lai ļautu Dievam veidot tevi tādu, kādu viņš grib tevi redzēt. Vai nu tev ir Dievs, kas atbild ar uguni, vai tu esi problēmā? Vai nu tev ir Dievs, kas pāršķels tavā priekšā jūru, vai tu esi problēmā? Dievs neatbrīvoja 3 Izraēla jaunekļus no krāsnes ar uguni. Viņš atbrīvoja viņus no uguns krāsnī. Viņi tomēr nokļuva krāsnī, bet kad viņi no turienes iznāca, viņiem pat nebija dūmu smakas. Dievs neatbrīvoja Danielu no bedres ar lauvām. Viņš atbrīvoja viņu no lauvām bedrē. Daniels, atrodoties bedrē, jūta lauvu elpu. Un tas jau ir pavisam cits līmenis, salīdzinot ar brīvību no bedres. Jums ir jābūt gataviem tām dienām, kas nāks, un kas pieprasīs no jums citu uzticēšanās Dievam līmeni. Citāta beigas. No Billa Džonsona svētrunas Kādēļ tu bīsties? Mans
svētrunas konspekts. Jesajas 51:12. Es esmu tavs iepriecinātājs. Kādēļ tu bīsties no mirstīgiem cilvēkiem, no cilvēku bērniem, kas iznīkst kā zāle? Kādēļ tu bīsties? Un lūk, bailes jau bēg ārā pa logu. Vajag lasīt rakstus ar sirdi. Mācieties lasīt kopā ar jūsu draugu Jēzu. Un šīs lietas kļūs par miesu jūsos. Tas nav atkarīgs no tā, cik ļoti jūs cenšaties. Viss ir atkarīgs no jūsu labprātīgās pakļaušanās viņam, no tā, cik jūs pietkāpjaties tam, kurš runā. Un lūk, ko viņš runā. Kopš brīža, kad es atklāju savu dabu jums, jūs esat zaudējuši tiesības baidīties. Jūs joprojām varat sekot bailēm, taču tad jums vajag pamest viņa atklāsmju, viņa rakstura lietus sargu. Jūs varat iziet ārpus pajumtes, jūs varat to izvēlēties, taču drošības vieta atrodas izpratnē par to, kas viņš ir. Kad Izraels kļuva pašapmierināts, ar augstu sirdi nošķīrās no Dieva, tad tas beidzās ar to, ka viņš sāka pielūgt citus dievus, elkus. Ceļš pie citiem dieviem sākas ar bailēm no tiem, tāpēc, ka tu slavē to, no kā baidies. Lūk, kāpēc tad, kad tu baidies no nabadzības, tu turēsies pie naudas un nicināsi cilvēkus, kas runā par naudu draudzē. Tas notiek no bailēm. Katrs lēmums nāk vai nu no mīlestības, vai no bailēm. Ir tikai divi avoti, no kuriem nāk mūsu domas vai rodas ambīcijas. Ļoti daudz cilvēku baidās no spēka, kas ir klātesošs dažos kultos. Ir daudz ticīgu cilvēku, kas baidās no noteiktām slimībām un piemin tās ar godības sajūtu. Tas, no kā tu baidies, noteiks to, ko tu pielūdz. Citāta beigas. Lūkas 4:8. Bet Jēzus tam atbildēja sacīdams: stāv rakstīts, tev būs pielūgt Dievu, savu kungu, un viņam vien kalpot. Lūksim kopā. Es pielūdzu vienīgi tevi, mans Dievs. Pielūdzu ar visu sirdi, ar visu, kas es esmu. Es atdodu tev manu garu, dvēseli un miesu. Visa mana dzīve pieder tev. Tu vari rīkoties ar manu dzīvi, kā tev patīk. Es vēlos izpildīt tavu gribu un to, kas man paredzēts uz šīs zemes, kamēr dzīvoju. Jēzus vārdā. Āmen.